Re, viss ēters ir te! Krīze jāuztver kā kara situācija, un tā jāļauj risināt apmācītiem un uzticamiem profesionāļiem, kurus neietekmē reitingi un kuri vadījuši reālas militārās operācijas. Šādi tieslietu ministrs Jānis Bordāns izteicies pamatojot savu ierosinājumu proti COVID-19 krīzes vadību nodot ekspertiem no bruņotajiem spēkiem. Par to, cik šī ideja varētu būt atbalstīta valdībā, kā arī par medicīnas nozarei ilggaidīto lēmumu ievies stingrus ierobežojumus COVID izplatības mazināšanai, tūlīt mēs jautāsim tieslietu ministram no Jaunās konservatīvās partijas Janam Bordānam. Labrīt! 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 No ceturtdienas, tātad, kā jau ziņojam, šis lockdowns uz 4 nedēļām. Kā jūs teiktu īsumā, vispirms, cik liela un vienota izpratne šoreiz tiešām bija par to runājot, ka nu, nav citu variantu, proti medicīnas profesionāļu balses tika saklausītas? Mēs patiešām bijām jau runājuši ilgāku laiku politiķu vidū valdībā, ka gadījumā, ja pieaugs šo saslimušos un arī mirušos skaits, tagad ir pāri 2000, drīz būs tā kā nu, dviņtorņu gadījumā, tad būs nepieciešams ierobežot satikšanos ar cilvēkiem, lai šis vīruss nepārnēsātos. Tā kā mēs bijām vienoti par to. Sakiet, lūdzu, par jūsu rosinājumu. COVID-19 krīzes vadību nodot ekspertiem no bruņotajiem spēkiem. Kāpēc būtu aktuāls, kāpēc ir aktuāls šāds risinājums un cik saprotu no jums ar to jūs mudinātu nevilcināties? Krīzes gadījumā ir ļoti svarīgi, ka ir krīzes vadītāji, kas pirmkārt ir paši pārliecināti par sevi, viņi labi saprot loģistiku, viņi saprot cilvēku uzvedību un viņi saprot ļoti labi arī komunikāciju, kā to nodot cilvēkiem un viņiem uzticās. Nu, piemēram, vakar pēc valdības sēdes es iebraucu Stradiņos tajā nu, neatliekamās medicinās drošības palīdzības centrā. Un es redzēju, ka cilvēki viņi strādā varonīgi, viņiem ir ļoti daudz darba šobrīd noslogoti, bet viņi bija mierīgi, paši pārliecināti, droši. Un tas ievieš uzticību arī tajos klientos, proti arī cilvēkos šobrīd. Un tādā situācijā tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un ir svarīgi šī uzticēšanās, jo viens no elementiem iespējams ir bijis, kāpēc protestē un tamlīdzīgi ir arī šī, nu, ka mēs negribam uzticēties valdībai un tamlīdzīgi. Un vēl viens apstākļus. Tāds krīzes vadītājs, kas nav no politiķu vides, viņš ir atkalināts no politisku lēmumu pieņemšanas, no vēlēšanām. Viņam nav jādomā, kā apspēlēt tajā pašā brīdī savu konkurentu, kā izskatīties labāk un tamlīdzīgi. Viņš droši izpilda savu darbu un nav saistīts ar politisku situāciju valstī. Bordāna kungs, vēl viens jautājums. Ļoti būtiski, protams, šajā brīdī ieviešot 4 nedēļu lockdownu, lai pēc iespējas vairāk cilvēku dotos un vakcinētos, lai iegūtu imunitāti un pēc tam arī ierobežojums varētu atcelt. Bet vai valdībā tiek spriests, ja gadījumā tā vakcinācija tomēr neies tik raiti, kā ir paredzēts un kā gribētos, kas notiks pēc 15. novembra? Kāds pat labam ir scenārijs? Nu, piemēram, mans personiskais uzstādījums, kāds ir šobrīd un arī būs pēc 4 nedēļām, ir, ka pirmkārt ir jāpasaudzē tie atbildīgie cilvēki, kuri vakcinējas. Un šāds pagarinājums nebūs, bet pēc šī termiņa, kas ir šī mājasēde, ierobežojumi nevakcinātiem cilvēkiem būs tieši tādi, kādi tie bija paredzēti, ja šobrīd ir noteikti, un iespējams būs arī vēl kādi papildus. Protams, mēs arī bijām esam domājuši arī tas paliek spēkās senioru finansiālais atbalsts veicināšana viņiem par to, ka viņi potējas. Un nu, tas ir veselības ministrijas un vakcinācijas centra pamatu uzdevums, vienīgais uzdevums. Ja? Nu, šis arī ir par to stāsts, lai viņi būtu spējīgi rast ļoti dažādākos risinājumus, jo, nu, kā es minēju, horeiz, nu, arī būtu tiešām ar to kareivja iesaistīšanu, jā, drošo, ir tas, ka tieslietu ministrs, satiksmes ministrs, mums ir cilvēku uzticējuši, arī valdību uzticējuši domāt par savu jomu. Piemēram, mūsu jomās patiešām virs 80-90% personāls viss ir un arī sistēmas cilvēki ir vakcinēti. Mēs par to atbildam. Bordāna kungs, sarunas noslēgumā pavisam īsti tiešām vārdos, nezinu, trijos, piecos, kā jūs varat pateikt. Vai rīt būs jūsu skatījumā gara, grūta, ilga valdības sēde vai ne? Nu, es domāju, ka tā īsa nebūs pēc pieredzes. Varētu būt ātri pieņemt lēmumu, bet droši vien, ka būs arī daudz tehniski
nepieciešams pārdomāt. Nu, piemēram, vai varēs cilvēks aiziet pie notāra, vai varēs saņemt kādus ļoti nepieciešamus pakalpojumus no valsts un tam līdzīgi. Nu, tas droši būs jāpārlēt. Nu, ko mēs sekosim līdz, bet tātad, kā jūs minējāt, pēc 4 nedēļu lockdowna nevakcinātajiem joprojām būs ierobežojumi un iespējams pat tie tiks vēl pastiprināti. Un tāpēc ik viens ir aicināts izmantot šīs 4 nedēļas, lai dotos un pēc iespējas ātrāk arī vakcinētos. Paldies par sarunu. Paldies. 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 Ministrs.